Atvainojos. Giuseppe, tas pats no 20. Gadsimta 90. Sveiciens visiem, te Giuseppe. Vēlējos aicināt visus uz savu albumu atzimšanu prezentāciju, kas notiks šo sestdien 10. Mājā Kaņepes kultūras centrā, 2023. Pasākuma īpašais viesis – Ervis no Cēsīm. Pēc pasākuma hip-hop mūzika spēlēs DJs Legs. Tiksimies tur! Giuseppes albuma prezentācijas pasākuma atspoguļojumu jūs varēsiet redzēt jaunajā raidījumā Rīmes un laika zīmes. Un arī pie saviem ciemos es aicināšu pašu mākslinieku, kur mēs runāsim par albumu tapšanu, kādas kompozīcijas ir iekšā un kādi ir nākotnes plāni. Tiekamies raidījumā Rīmes un laika zīmes.